Kurzemes televīzijā tiek saņemtas dāvanas. Tās Čaklē Rūķi aiznesīs uz Ventspils bibliotēku, kur katru gadu tiek rīkota labdarības akcija. Ventspilnieki var paņemt skolēnu šūtas maisiņus, nododot vai saņemot grāmatas. Tad šos maisiņus piepildīt ar dāvanām, un dāvanas savukārt saņems atbalsta centrs bērniem un ģimenēm ar īpašām vajadzībām Cimdiņš. Par skaistu tradīciju kļuvuši arī ziemas grāmatas svētku bibliotēkā. Tādi aizvadīti arī šogad. Pasākumā darbojās svētku tirdziņš, varēja piedalīties darbnīcās un baudīt skaistu mūziku. Sakiet, kas šeit top? Nu, protams, ka šeit top labu vārdu apsveikumi. Vai apsveikumi mūsdienās joprojām ir aktuāli? Ir aktuāli. Jā. Jā. Un vai bibliotēkā tik jauni lasītāji ir bieži? Bieži, katru dienu. Un arī čakla lasītāji. Jā. Sakiet, vai tādas radošās darbnīcas arī notiek tikai vienu reizi gadā, vai tomēr biežāk? Nu, kā tad notiek? Nu, protams, ka biežāk. Notiek divas reizes mēnesī un notiek arī brīvlaikā. Un arī tagad tojās brīvlaiks, svētku brīvlaiks aicinām pie mums uz radošajām darbnīcām. Es skatos, ka tu lasi grāmatu, tu proti lasi? Jā. Cik tev gadi? 7. Un kas tev iemācīja lasīt? Mamma. Un kā bijis skolā, tad jau vieglāk? Jā. Kādas grāmatas tu lasi tā ļoti bieza? No biezas. Par ko tu lasi? Par Grega dienas grāmatu. Parādi man tās grāmatas, parādi vāciņas, kādas tev patīk. Un kādas vēl tu esi izlasījusi? Mazais puķis kokas rieksts. Dženīmās tiltāns. Un vai tu nāc uz bibliotēku arī? Vai tu nāc? Jā. Cik bieži tu nāc uz bibliotēku? Reiz nedēļā, reiz mēnesī? Tad, kad ir jānodod grāmatas. Un tu nāc kopā ar mammu, arī viena pati tu nāc uz bibliotēku? Ar mammu, ar tēti. Kā gadās? Par muzikālo noskaņu pasākumā gādāja Ventspils mūzikas vidusskolas talantīgie jaunieši Estere Būsule un Kristaps Prancāns ar ģitāru. Esmu klusums virs ūdens, es esmu neiesāks klāst, un starta zīme gaidoši, kā karogs vējā neaizskars, jo sākustezās. Tradicionāli ziemas grāmatas svētkos tiek piedāvāts arī svētku tirgošanās. Pasākuma apmeklētāji var iegādāties grāmatas par izdevīgām cenām. Ventspilniece Anita Petere prezentēja savu pirmo grāmatu – Ragans dialogs ar Dievu. Tāpat pasākumā savu preci piedāvāja skolēnu mācību uzņēmumi. Tie bija bērni un jaunieši no Ventspils pirmās gimnāzijas, Ventspils otrās vidusskolas, sestās, pirmās pamatskolas un Ventspils otrās pamatskolas, kā arī Ventspils jaunradsnam pulciņiem. Mēs esam darbinieki garāžā, teiksim tā. Mēs taisam virtuves dēlīšus. Gan kā dekoru, gan kā dāvanu, gan kā griešanai. Tā ir jūsu biznesa ideja? Jā. Vai jūs man parādīsiet? Jā. Jūs tiešām paši ar galdniecību nodarbojaties? Jā, mēs paši visu darām ar rokām un... jā. Darbmācības kabinetā skolā? Mēs sākam viss sākās maiturības kabinetā, tad mēs sapratām, ka mums baig labi sanāk un mūsu ceļi tā kā saveda mūsu kopā, jo tas ir tiešām unikāli, ko cilvēks ar savām rokām var parādīt. Tā ir tā kā māksla, savā veida māksla. Un kur jūs savu produkciju pārdodat un esat līdz šim jau pārdevuši? Mēs esam bijuši Rīgā Domino Shoppingā, mēs esam bijuši Ventspilī, Rimī, nu Tobago, un šī mūsu trešā reize. Vai ir interesanti skatīties, ko kolēģi ir izgudrojuši? Tas ir tā kā arī prieks redzēt unikāls cilvēkus. Katru gadu tirdziņa apmeklētājiem ir iespēja piedalīties labdarības akcijā, nopērkot bibliotekā ar veidot dāvniņu, un tā ienākuma par pirkumu tiek ziedot kādai dzīvnieku patversmē. Mēs jau no 2010. gada 16. decembra organizējam ziemas grāmatas svētkus, bet tā tradīcija, manuprāt, ir kādus 5 gadus, kad mēs paši atnesam, ko nu protam, cits tamborē, ada, cits audzē, vai cits gatavo, konservē, cits veido, kā piemēram šeit skaistas kartiņas, un tad attiecīgi, kad iegādājamies, vai paši, vai kas apciemo un apmeklē mūsu grāmatas svētkus, tad mēs
patiecīgām naudiņām, noziedojumu un tad tādam ļoti labam mērķim. Jā, šie ir kolēģi veidotie. Nu, manuprāt, ka tā mums ir brīnišķīgā Taņa no Pārmaiņas bibliotekas, jo nu, atpazīstam jau rokas. Nu, paiest un vēl paskatīsimies, ko vēl dar bibliotekāri. Tā, zapte vāra bibliotekāri. Jā, bibliotekāri vāra zaptes, taisa konservus. Tā ir matus prādzītas, jā. Gatavot gumijas. Jā. Redziet, tādā. Adītājs. Arī skaisti mums ir ķirbi. Tātad bibliotekārs audzina ķirbjus. Tad šeit tamborē pūzurus gatavot, sniegt pārslis. Ļoti daudz bibliotekāri fantastiski fotografē. Brīnišķīgs darbiņš. Tā kā šīs ir, jā, šīs ir bibliotekāru darbiņas. Jā, Larisa Cekanāviča, mums ir arī Līga Ūdriņa, kas fotografē. Mums ir pagājuši gadu, mums bija brīnišķīgas rotas, kur mēs visi brīnījāmies, ka vienu kolēģi tik skaists rotas gatavo. Bet šī ir kā tāda biznesa ideja, pat pilnīgi sniegt pārsliņu veidošanas komplekts, jā? Nu, tā kā, tā kā Ar visu noformējumu. Nu, redziet, mēs jau otro gadu sadarbojamies arī ar brīnišķīgajiem radošajiem bērniem. Un iedvesmojoties. Un redzot, ir iedvesmojušies arī bibliotekāri no tā. Šogad par pasākumu vadīšanu rūpējās Rebeka Busuli, bet šis ir tikai viens no bibliotekas pasākumiem decembrī. Daudz dažādu nodarbību, lekciju un koncertu var atrast bibliotekas mājaslapā. Lai nāk skaisti svētki!